Re, viss ēters ir te! No Daugavpils mēra Andreja Elksniņa viņa partijā Saskaņa gaida atvainošanos. Pretējā gadījumā Saskaņa būs izvēles priekšā un nāksies balsot, vai ņemot vērā Krievijai glaimojošos Elksniņa publiskos izteikumus par karu Ukrainā un Krīmas piederību, Saskaņai būtu pilnībā jāmaina tās tagadējā nostāja. Partijas vadītājs Jānis Urbanovičs pieļauj, ka Elksniņš apzināti grib iezīmēt, citēju, jauno Saskaņas kursu. Partijas biedriem būs interesanta izvēle. Sāksim jau rīt valdē, bet pēc tam tas jāfiksē arī kongresā, proti, lai mēs turpinām palikt pie pozīcijas, ko paudēs un man atbalstīt 27. februārī, vai arī mums šī pozīcija ir mazākumā un vairākumam ir Elksniņa kunga piedāvātā formulā, tas būtībā ir pretējs viedoklis, tai viennozīmīgai pozīcijai, kāda bija, pie kuras es palieku uzticīgs. Ja viņam ir cits viedoklis, viņš dabūs savu 10 cik lielu atbalstītāju loku. Ja es palieku mazākumā, tad Saskaņa būs pie šīs, ko Elksniņa kungs piedāvāja pozīcijas. Un viss. Pašreiz ir laiks, kad katram jāizvēlās savs ceļš, savu atbildību. Un priekš Saskaņas tā arī ir laba iespēja paskatīties uz sevi un paši identificēties. Ja partijā uzvar viedoklis, ka mans ir viedoklis mazākumā, manis tai partijā nebūs.